Tur viņi apdejoja mamma un tētis. Izrādes Lūdzu pamatā ir prozas lasījuma laureātes Janas Eglītes stāsts. Lūdzu, lūdzu, lūdzu. Tas vēsta par diviem brāļiem un nelaimes gadījumu, kas maina abu jauno cilvēku dzīves. Izrādes režisore, Latvijas kultūras koledžas teātra mākslas programmas absolvente Sabīne Ozoliņa savā darbā uzdod jautājumus un dalās pieredzē par mirkļa nozīmi un trauslo robežu starp dzīvību un nāvi, uz kuras mēs visi stāvam. Šajā darbā mēs arī tā kā par to runājot, pie viņa strādājot, mēs tā kā arī mēģinājām tiešām apzinātību vairot savā un apkārtējo darbībā. Tā kā tiešām pat to, kas tagad notiek, ka tam vienmēr būs sekas un interesanti kādas. Un tāpatās arī, kad no otras puses satiekot cilvēku, nevis pieņemt tā kā ir tā kā ir, bet uzdot jautājumus, kas tur īsti notika, kāpēc tā ir. Iedziļināties. Mēs zinām visu to teicienu, ka vajag novērtēt cilvēkus, kur ir blakus. Un mēs visu laiku to aizmirstam, jo mēs patiesībā to nedarām. Bet tad izrāde ir par to, ka dzīvē ir viena sekunda, kura var izmainīt visu. Un tad, vairs, un tad nav tā, ka tas ir pēdējais brīdis, tāpēc tā vairs neko nevar izdarīt. Uzveduma radošo komandu veido Latvijas kultūras akadēmijas, mākslas akadēmijas un kultūras koledžas topošie skatuves mākslas profesionāļi. Nevien aktieri, bet arī horeogrāfi, scenogrāfi un gaismotāji. Izrādi Lūdzu Latvijas kultūras koledžas telpās iespējams noskatīties vēl rīt un parīt. Andris Gross, Edvards Bita, Latvijas televīzija.